Raidījuma cikls Sirdī dzimušie. Sarunas par bez vecāku gādības palikušo bērnu aprūpi, adopciju un uzņemošām ģimenēm. Labvakar, mīļie radio klausītāji, atkal raidījums Sirdī dzimušie ir ēterā, un šodien mums ciemos ir Kaspars Prūsis, kas ir atbalsta centrs tilts vadītājs, un šodien mēs viņu izprešņāsim. Kaspar, pasaki lūdzu, kas tu esi, pastāsti lūdzu par sevi. Nu jā, kā jau tu teici, tātad mans sauc Kaspars Prūsis, es pašlaik strādāju atbalsta centrā tilts, ko ir veidojis Latvijas Kristīgā alianses bāriņiem, kur es darbojos no tās dibināšanas, jau laikam 6 gadus apakaļ, tad 7 mēs nodibinājām, un, nu jā, un tad pirms 2 gadiem mēs izveidojām atbalsta centru tilts, un sapratām, ka ir tāda vajadzība ģimenēm, un jā, kopš laikas tur darbojos, organizējam apmācības, atbalsta grupas un tā tālāk, jā. Mm-hmm. Varbūt tu vari vairāk pastāstīt par savu ģimeni, jo es zinu kaut ko ļoti interesanti. Nu jā, es zinu, tas tik ļoti interesanti, bet tātad es esmu precējies, mēs apricējāmies pirms 15 gadiem. Jau pirms tam, gan es, gan mana sieviņa, mēs sapratām, ka mēs gribam, es domām, ka mēs varētu adoptēt bērniņu. Mēs par to domājām, mēs arī sapratām, ka mēs sākumā gribam, ja Dievs dos bioloģiskos bērns, un tad pēc tam adaptēt, tā arī viss gāja pēc mūsu plāna, bija viens bioloģiskais bērns, otrs bioloģiskais bērns, mēs sapratām, kad ir laiks, un tad tādā, nu, ar patiesībā tādā, nu, tas bija patiesībā, mēs vēl domājām par to, vai varētu adaptēt, vai nē, un sanāca tā, ka Dievs piespēlēja bērnu daudz ātrāk, nekā mēs patiesībā plānojām, un, jā, mūsu ģimenē ienāca tad trešais bērns, un pēc kāda laika, sākumā viņš bija, mēs kaisbilņu, viņam bijām ģimene, un tad mēs adoptējām pēc kādiem, ka viņam bija kādi 2 gadi, tagad viņam jau 8 gadi. Kas pat šodien ir ļoti daudz dažādi atbalsta veidi ģimenēm uzņemošām, bet kā bija tajā laikā, kad tu adaptēji savu dēlu? Nu, jāsaka tā, ka nu, tad es vispār nezināju par neko vairāk, ne par citiem ārpus ģimenes aprūpas veidiem, pilnīgi, ko es zināju, ka var adoptēt. Nu, es biju dzirdējis, tāpēc arī es biju nolēmis, nu, kad adoptēsim. Vairāk es neko nezināju tajā laikā, un es arī, varbūt es arī tā pat nesagaidīju tādu lielu atbalstu, tad, kad mēs adoptējām. Un protams, viens bija tāds, kas varbūt arī jārēķinās katram adoptētājam, kad, ja runā nevis tieši par tādu sistēmas atbalstu, bet tieši no apkārtējiem cilvēkiem, tad, kad mēs domājām par to, vai Daniels, tā kā mēs spēsim parūpēties vai nē, vai un vispār vai mums vajadzētu to darīt vai nē, tad bija atvainojas ļoti tāds liels atbalsts no apkārtējiem. Viņš teica, jā, dariet malači, jā, un dariet, mēs jums palīdzēsim ar gultiņu, ar nu, praktiskām lietām, visādām kādām vajag, un nu jā, un tā arī sākumā bija, sākumā cilvēki palīdzēja šo un to dabūt, bet tas neturpinājās, kā sakt, tas neturpinājās ilgi, tas ir tajā brīdī, kad tas notiek, visiem ir sajūsma apkārt, visi sadodas rokās, lai palīdzētu, un tad paiet mēnesis, varbūt 2 pusgads, Un visu to jau, nu, tas jau normāli, tas jau ir jūs bērns, un tad vairs nav tas, nu jā, tā atbalsts un tā sajūsma, kad mēs to tik palīdēsim citu, un nu jā, tu paliec, nu, tā kā, nu jā, tu paliec, nu var teikt, ka tu paliec viens, jā, tev likās, ka tev būs tur visi tagad tik ļoti palīdēs, bet tā nav, patiesībā katram ir savas problēmas, un nevajag ļaunprāt, vienkārši, nu, katram ir savu dzīvi, savas problēmas, un nu jā, galu galā tev ir jāsaprot, ka tev ir, nu, pašam jātiek galā, un ja tev ir vajadzība, tad tev ir pašam jainicē. Tu nevar gaidīt, ka tev kāds nāks un teiks, vai tev vajag palīdzību, vai tev kā tev tur iet. Tev ir pašam jāuzņemās tā atbildība, iniciēt un prasīt, nu, man vajag šeit palīdzību, vai šo nesaprotu, vai kāpēc mans bērns tā uzvedās, vai tas ir normāli, ka viņš tā uzvedās. Un
Nu jā, tad, kad mēs jau, tad, kad mums parādījās bērnam problēmas, kur mēs nevarējām saprast, vai tas ir vienkārši raksturīpšības, vai mūsu slikta audzināšana, vai kas tas tāds ir, vai kaut kas no tās pagātnes viņam, vai no tā traumatiskās pieredzes, tad mums jau bija tādas labas attiecības ar Vēsmu Sandbergu, kas bija pagājuši nedēļa, bija raidījumā. Viņa jau bija daudz kam izgājuši cauri, vēl kāds mēs draugs pazinām, kas bija daudz kam izgājuši cauri. Un, nu jā, tas bija tas brīdis, kad mēs tieši arī dibinājām aliansi, un mēs jau bija dzirdējis par tām problēmām no viņiem, kas varētu būt un kas ir normāli un kas nav normāli. Un līdz ar to man tas bija tādā īstā brīdī patiesībā, nu tas, nu jā, no apkārtējiem cilvēkiem, kas to bija darījuši, kad es saņēmu atbalstu, un tajā laikā arī, kad man parādījās mūsu ģimenē, parādījās Danielam tādas kādas uzvedības problēmas, ko mēs nevarējām tā izskaidrot uzreiz, tad man bija arī iespēja man iziet pirmo reizi vairāk, nu patiesībā mēs vairākas apmācības tajā laikā kā jauns speciālists, tā sākot darbot šajā jomā, es visu kaut ko meklēju, visu kaut ko, ko tik varēju uzzināt, kaut ko vairākas apmācības izgāju, vieno tām bija arī kompetenci emocionāli traumēta bērna aprūpētājs, ko mēs tajā tiltā mācam, un tas man ļoti, ļoti palīdzēja saprast, kas notiek, kas noticis ar manu bērnu, kā tas ir ietekmējis, tā viņa pagātne, kā tas ietekmē tagad, viņu uzskatus, viņu uzvedību, kā man ir jārieģie uz to, tas ļoti daudz ko salika pa plauktiņiem, līdz ar to man jau bija tā, nu, vieglāk saprast, kas notiek, saprast, kur es kaut ko es nepareiz darīju, kur es neesmu vainīgs, un jā, tas ļoti, ļoti palīdzēja, nu, tā, es teiktu, ka Dievs salika visu kopā tādā īstā brīdī, tieši priekš mums tas, ka tas atbalsts. Mēs gribējām palīdzēt citiem, bet patiesībā es ļoti daudz pats iegūnu no tās vēlmes palīdzēt citiem, arī adaptētājiem. Jā. Vai varētu teikt tā, ka šīs tavas personīgie piedzīvojumi, personiskās savā ziņā problēmas ar bērnu bija kā impulss, lai tu dibinātu šo kristīgo aliansi kopā ar kolēģiem un atbalsta centru, vai nē? Nu, patiesībā man nē, jo tās problēmas man parādījās bišķi vēlāk, jo mēs tā kā mūsu puika ienāca ģimenē, viņš jau bija maziņš, viņam bija 7 mēneši, kad viņš ienāca mūsu ģimenē. Tās uzvedības problēmas parādījās bišķi vēlāk ap 3 gadiem. Nu jā, es teiktu tā, 2-3 gadi. Līdz ar to tad jau mēs sākām veidot aliansi, un tad, nu, tās problēmas parādījās, un uzreiz aliansi jau bija, kur varēja man palīdzēt patiesībā. Bet tas mana motivācija un mans, kāpēc es iesaistījos, tāpēc, ka es gribēju, nu, es sapratu, ka, nu, es esmu adoptējis vienu puiku, nu, varbūt es kādreiz vēl kādu kaut kādā formā uzņemsim ģimenē, bet, nu, tas būs pāris bērnu, es nevaru palīdzēt visiem. Tagad ir 600 bērnam, tajā laikā bija 2500, kad mēs sākām bērnam, vai sapratu, ka es nevaru palīdzēt visiem, kad ir vajadzīga, nu, sabiedrības iesaista. Un es sapratu, nu, kad tā kā es pats nāku no draudz, no kristīgas vīdes, es sapratu jau pat tajā brīdī, man joprojām tā ticība ir, kad pat ja vien tikai, nu, pat ja visa sabiedrība klusētu un būtu tādā iemigus, un ja tikai draudz šai problēmai pievērsos un tikai draudz, ja veltīt visu pūs, lai šo netaisnību novērst un atrisināt, ar to pietiktu. Un tā bija tā mana motivācija, kāpēc iesaistījos aliansi dibināšanā, kad es ticēju, ka draudzēs, ka Kristus baznīcā Latvijā ir tas potenciāls, lai palīdzētu tiem bērniem, kas patiesībā salīdzinot, nu tie ir daudz bērni, 600 bērni, bet ja mēs salīdzinām uz to draudžu skaitu, kas Latvijā ir, tas nav daudz, un mēs varētu šo problēmu nu, atrisināt un šo netaisnību novērst. Un tā bija tā mana motivācija. Vēlam palīdzēt bērniem un palīdzēt viņam atrast ģimenes. Mm-hmm, paldies. Kaspar, tagad tuvojās Bāriņu svētdiena. Un es tā skaitā arī mēģināšu uzrunāt savu draudzi, jā. Bet ko tu varētu ieteikt vai kā tu varētu uzrunāt šos draudzes locekļus, lai viņiem varbūt aiznestu šo vēsti, ka tas ir svarīgi un tieši draudzes varbūt ir tās, kurām ir tas potenciāls tomēr un ir uz ko balstīties, jo mums tomēr ir Kristus spēks, jā, un mēs tomēr esam tie, kuriem ir, nu, dots vairāk nekā sekulārāju pasaulē, jā, bet ko tu ieteiktu draudzes locekļiem, kuri šaubās vai kuri varbūt domāt, nē, tas vispār nav domāts man, ko tu viņiem ieteiktu? Nu jā, tur daudz lietas. Pirmais, kas man nāk prātā,
ko es domāju, ka noteikti tas nedrīkst būt tāds emocionāls lēmums, tāds bāriņas svētdienā dzirdēju un uzreiz to daru. Es domāju, tāpēc mēs to daram katru gadu bāriņas svētdienu un mēs nemēram kaut kā bāriņas svētdienas, nezinu, panākums pēc tā, cik pēc bāriņas svētdienas piecakās jauns auģiments, ja mēs saprotam, ka tas ir process, tam ir jāziet process, tev ir jādzird, tad tev ir jābūt lūkšanās par to lēmumu, vai tas ir man, tad jautājums, kādā formā es varu palīdzēt. Man liekas, tur ir pirmkārt ir jānoskaidro, vai mēs kā ģimene, ja tas ir vīrs un sieva, ja nav viens, ja mēs kā ģimene esam viensprāts, jo tur noteikti ir jābūt pilnībai viensprātībai ģimenē par to, ka neviens, nu, viens otru nepiespiež, viens otru, nu jā, nepierunā, tur ir jābūt tādam aicinājumam abiem. Un tas, man liekas, ir tāds labs apstiprinājums ģimenē, jo es varu domāt, ka, nu, man Dievs man aicina uz to, bet ja mans otrs laulātais šaubās par to, tad tas ir pilnīgi skaidrs zīmo Dievu, ka nevajag to tagad darīt. Jā, jūs varat lūgt par to, jūs varat gaidīt, jūs varat redzēt, kur Dievs atver kādas durvis, bet tas ir numur viens noteikums, ka abiem ir jābūt tam skaidram aicinājumam no Dieva, ka tas ir tas, kur Dievs mūs vada, jo būs problēmas, būs izaicinājumi un ir jābūt vienam otru, vienu otru ir jāatbalsta, tas ir numur viens noteikti. Tātad tas ir process, tam ir jābūt vienotībai ģimenē, tas ir numur divi ieteikumi. Un numur trīs, es teiktu, kad ir, tas nav ceļojums vienatnē. Tas ir trešais ieteikums no mani, ka nav ceļojums vienatnē. Tas nav pat ceļojums jums divatā. Jūs esat kopā laulā, tas nav ceļojums divatā, ir vajadzīga atbalsts. Ir vajadzīgs, vai tas ir atbalsts centrs, vai tā ir jūsu draudze, vai tā ir kādi, nu, atbalsta grupa, vai ko jūs zināt, kāds speciālisti, vai citi adoptētāji, vai citi savu ģimenes. Tas var dažādi izstīties dažādās situācijās, bet ir noteikti jums vajadzēs atbalstu, agri vai vēl. Jūs neesat gatavi saņemt atbalstu, prasīt atbalstu, tad es teiktu, jūs neesat gatavi tam solim. Jā. Ļoti vērtīgi, paldies, man arī daudz ko pārdomāt šajā jomā. Saki, lūdzu, kāds bija mērķis atbalsta centra dibināšanai? Nu jā, pirms tātad 2,5 gadiem apmēram valsts nolēma izveidot šādus atbalsta centrus. Un mēs sapratām, mēs domājam, vai mums kā aliansē vajag dibināt vai nevajag, un mēs sapratām, ka patiesībā tas, ko valsts grib, lai atbalsta centri dara, to mēs faktiski visu daram. Galvenās funkcijas bija atbalsta funkcija, tātad cilvēkam ir vajag atbalsts, tāds, nu, tīri cilvēcīgs vai sociāla darbinieka atbalsts vai speciālista atbalsts, tātad atbalsta grupas, apmācības, un mēs sapratām, ka visu to mēs jau tad darījām. Mums jau atbalsta grupas bija pirms atbalsta centra izveidošanas, jau atbalsts bija pirms atbalsta centra izveidošanas, jau apmācības bija pirms atbalsta centra izveidošanas. Mēs sapratām, ka mēs visu to darām. Un līdz ar to tas bija tāds dabisks nākamais solis, ka mēs oficiāli to visu reģistrējām un oficiāli, nu jā, nonācām, tā kā legalizējām to, ko mēs jau darījām pirms tam. Mums ir skaists paziņojums par to, ka mums jātais muzikālā pauze, un pēc pavisam īsa brīža mēs būsim atpakaļ. You are the scars.
bezmaksas nāču es pie dzīvības traumē. Es dzīvības upē mazgāšu es, es dzīvības traumē. Mēs esam atpakaļ ēterā ar mūsu raidījumu sirdī dzimušiem. Tehniska pauzīte. Mīļie radio klausītāji, tagad mēs esam atpakaļ studijā, un es atgādinu, ka mums ciemos ir Kaspars Prūsis, atbalsta centra tilts vadītājs. Saki, Kaspar, ja ģimene ir izlēmusi kļūt par audžu ģimeni vai adoptētāju, kādi būtu tie soļi, kas viņiem būtu jāveic, un kāda loma atbalsta centram ir šajā visā procesā? Jā, nu varbūt es pat sākšu tad ar to atšķirību, jo nu tā kā, kā jūs minēju, es pats sākumā noteikti, ka es nezināju, kas tas tāds vispār pauģi, man vispār nebija dzirdējis, kas tas tāds ir, zināju, tikai var adoptēt bērnu. Tad jāsāk ka ar to, ka nu jā, ir jāsaprot, uz ko tad jūs, kas jūs izgrib būt adoptētājs vai auģi ģimeni, un nu, es teiktu tā, ka, nu, ja jūs aiziet uz bāriņties, jums prasīs, nu, kas jūs grib būt audžimeni, adoptētāji, kāpēc. Nu, es teiktu tā, ka noteikti, ka 80% cilvēki patiesībā nemaz nezin, kāda ir atšķirība un nevar uzreiz atbildēt. Bet tik un tā, es kaut kādu domu, ja tā pirmais solis, tad ir iet uz bāriņties, uz savu bāriņties pēc pierakstu vietas. Aiziet uz bāriņties un uzrakstīt iesniegumu, ka jūs gribat būt. Teiksim, adaptētājs vai audži ģimene, un nu jā, tad bāriņties veiks tādu pirmatnējo jūs, tā kā pārbaudu, jūs neesat no reģistriem, vai jūs neesat tiesāti, vai jūs neesat vēl kādos citos sliktos reģistros, jā, un tad jūs nosūtīs uz bāriņties, uz atbalstu centru atvainojas, uz atbalstu centru, un tas ir tas nākamais solis, ir vairāku Latvijā atbalstu centri, viens no tiem ir atbalstu centrs Tils, tad, un tad, ja jūs nonākat atbalstu centrā,
tad mēs patiesībā esam priekš tam, lai būtu ar jums kopā visu šo ceļojumu, visu šo, nu jā, visu šo laiku no bērna, no jūsu tagad, kad jūs sākat par to domāt, līdz pat, kad bērnam būs 18 un, ja vajadzīgs, arī uz priekšē. Tātad tas, nu jā, un tātad jūs nāk pie mums, pirmais solis ir apmācība. Visiem adoptētājiem, nav ģimenēm, visiem ir vajadzīga apmācība. Un to mēs tad piedāvājam, tā iziet cauri, tā ir tā pati, ko es jau minēju, kompetenci emocionālā traumēm bērna aprūpētājs, kas ir oficiāli atzīta Latvijā, kā šī apmācība adoptētājiem un auži ģimenēm. Varbūt tu vari pavisam īsi ieskicēt, kas ir šajā apmācībā, ko tad šī adoptētāja auži ģimenes, ko viņas tur gūst tieši šajās apmācībās? Tad pirmais ir... vairāki bloki, kas tur ir iekšā, ka mēs iziejam cauri, bet tas pirmais ir, es domāju, tas pats svarīgākais ir tā izpratne. Izpratne par divām lietām. Izpratne par bērnu un par to, kā šī traumatiskā pieredze ir bērnu ietekmējis. Jo, ja jūs esat adoptētājs vai audžģimeni, tad tas bērns, kas jums, pie jums nonāks, vienalga cik maziņš, vienalga kāda ir viņa bijusi pagātne, tur būs kaut kas traumatisks, vismaz tas, ka kāds ir viņu pametis. Ka viņš ir nonācis pie jums, tāpēc, ka kāds par viņu nevarēja parūpēties. Tāpēc viņš ir nonācis pie jums, un tas, nu, un, protams, jo tas ir traumatiskāk pieredze, jo tas vairāk bērnu ietekmē, bet šī izpratne par to, kā šī pagātne bērnu ietekmē, tas ir numur viens, ko mēs daudz runājam. Un tad, protams, arī kā šī traumatiskā pagātne ietekmē bērnu, tad uzskatus vēlāk viņam augot, viņu uzvedību, un mēs mācam arī ļoti praktiskas rīks, kādā veidā tad tāda saikni stiprinot, mēs varam šo uzvedību koriģēt un palīdzēt bērnam nonākt pie tās vēlamās uzvedības, kas viņam palīdzēs būt veiksmīgam dzīvē. Bet vēl tāds otrs svarīgs bloks, ko noteikti mēs arī par izpratni, ko mēs mācam, tas ir tādu izpratni par sevī. Par manīm, kā adaptētā vai aužģimene, un tas pirmām kārtām ietver to, vairākas lietas, kas ir jāizprot, pirmkārt, manas gaidas, ko es sagaidu, no kāpēc es vispār gribu būt adoptētājs vai aužģimeni, ko es sagaidu, kādas iedomājos tos dzīvi, kad tas bērns ienāks, jā, un daudz no tā varbūt ir, nu, maldīgs, tad jo mūsu gaidas ir precīzākas realitātē, jo mums mazāk vilkšanās būs. Un tātad par gaidām mēs runājam arī par savu pagātni, par to, kā, ja mums ir bijuši kāda traumatiska pieredze, kā mēs ar to esam tikuši galā vai esam tikuši galā, ja neesam tikuši galā, tad kā tas ietekmēs mūsu audzināšanu bērnam, kuram bija traumatiska pagātne. Un noteikti pilnīgi droši ir tas, ka bērns, kuram ir traumatiska pagātne, atradīs tās mūsu vājās vietas, tās mūsu tās nesadziedētās rētas un uzplēsīs tās vaļā, un ja mēs ar to nebūsim tikuši galā, un varbūt, ja mēs pat neapzināsimies tās, tad tas var, nu, slikti beigties gan mums, gan tā mūsu attiecībām. Tāpēc šī sevis apzināšanās un darbs ar sevi, tas ir ļoti, ļoti svarīgs, un tas notiek arī apmācībās, jā, un tad mēs arī, protams, daudz praktiskas lietas mācam, kā es minēju par tādu tieši bērnu uzvedības koriģēšanu, par to, kā bērnam stāstīt par pagātni, vai vispār stāstīt, tas ir jautājums, jā, un tad kā stāstīt par pagātni, kā veidot attiecības ar šo pagātni, jā, kā vai tas ir, nu jā, tas viens ir tās fiziskās saites, kas bērnam varbūt ir par pagātni, bet varbūt viņam nav tās fiziskās saites, bet varbūt viņam ir atmiņas vai kaut kas viņam ir par pagātni, un tad kā man kā adaptētājiem vai audžģimenei, kā man pret to izturēties, kā man veidot tādu veselīgu bērnam izpratni par viņu pagātni, pat ja tur ir bijuši kādas traumas. Mhm. Paldies. Kad esmu strādājis bērnu tiesā, ļoti bieži esmu dzirdējis vecākus sakām, bet es jau esmu izaudzinājis divus vai trīs bērnus, un kāpēc man tagad jāiet un vēl piespiedu kārtā uz šīm apmācībām? Ko tu teici šīm ģimenēm? Nu jā, tāpēc, nu tur ir sava taisnība, es teiktu tā, ka jo, nu jā, jebkura pieredze ir pieredze. Jā, jebkura pieredze ir laba pieredze, un, protams, ja ir kaut kāda pieredze bērna audzināšanā, tas var palīdzēt, bet, protams, tas var būt arī tāds šķērslis, ja mēs kļūstam tādi, nu, iedomīgi ar to, ka, nu, ja es izaudzināju, tad jau es tikšu galā ar jebkuru.
Jā, jo tas var būt ļoti liels lamatas. Jo tā, nu, pirmkārt jau bērni var būt dažādi, bet tieši šī traumatiskā pieredze, un pat, ja tur nav bijusi nekāda sišana vai emocionāla vardarbība tam bērnam, un tik un tā, tas, kad bērns īpaši augot lielāk sāk apzināties, ka mani bioloģiskie vecāki kaut kādu iemeslu dēļ mani vai nu pameta, vai atstāja, vai nevarēja par manīm parūpēties, tas, nu, vai, un kad es esmu šai ģimenē tā kā adoptēts, tas kaut kādā veidā, agrāk vai vēlāk, tas nāk ārā, un tas var ietekmēt bērnu uzvedību, bērnu uzskatus par sevi, bērnu, un bieži vien, kas notiek, ka bērni vaino sevi par to, kas ir noticis, un līdz ar to tas ietekmē ļoti viņu pašapziņu, kad ir zems tāds pašvērtējums, un tāda, un ļoti tas dažādi tad var izpausties, un ja vecāks, kurš neapzinās to, tad viņš to tulkos citādāk, viņš to tulkos kā, nu, kad, nu, bērns vienkārši nepaklausīgs, vai man te tagad neklausa, vai kaut ko, nu, jā, vienkārši vai tikai viņam kaut ko, nezinu, kaut ko, jā, tad papakstīt, jā, vai sodīt, jā, vai kaut kādu disciplinēt, viņu tad jau viss būs labi, vai tik stingro roku, un viss būs labi, kas patiesībā var nodarīt, nu, pretēju efektu, ka bērns var vēl vairāk attālināties, vēl vairāk nonākt pie tā, nu, redz, es jau zināju, ka es esmu vainīgs pie tā, ka man atstumi un atgrūž, un redziet, reka, vēl viens piemērs, ka man ir atstumi un ka man nepieņem tāds, kāds es esmu, kad cilvēks bērns var justies tāds nesaprasts, un, nu, jā, tas var novest pie tādas, nu, jā, ļoti nelabvēlkams sekām, un tas var ļoti ietekmēt saikni ar vecākiem, ja vecāks nesaprot šo pagātnes ietekmi uz bērnu. Mm-hmm. Tagad, pieņemsim, es esmu izgājusi apmācības. Kas notiek tālāk? Tagad es ieguvu šīs zināšanas, viņas ļoti vērtīgas, un kas notiek tālāk? Kāda tie tālākie soļi? Nu, nākamais solis ir vajadzīgi divi jā. Nākamais solis tāds, kad mēs izējam pārsvarā, cilvēki, kad iziet šo apmācību, viņi saprot, ka tas patiesībā būs grūtāk, nekā viņi domāja. Tas ir labi. Un līdz ar to ir vajadzīgs tā kā atkal no vecākiem tāds apzināts, nu jau ne tikai emocionāls, jā, bet tāds apzināts, saprotot, kas būs, kas man sagaida, vai tu vēl joprojām esi gatavs teikt jā. Tas viens ir jā, un tad mēs kā speciālisti arī izvērtējam katru ģimeni un arī sakam savu jā vai nē vai varbūt pagaidiet, jā, vai varbūt kaut ko sakārtot savā dzīvē. Jā, un tad vajadzīgi šie divi jā. Mēs kā, kad atbalsts centrs, tad uzrakstam raksturojumu, jā, ja ģimene saka jā. Nu, patiesībā vēl viens solis pirms šiem diviem jā ir arī tas, ko sākumā es minēju, kad, nu, mans uzskats ir tāds, ka tikai pēc šīm apmācībām var tā patiesi saprast, nu, tos arī tās atšķirības, kas ir adoptētājs, kas ir auģi ģimene, un tad var arī pieņemt tādu apzinātu lēmumu, kas tad es īsti gribu būt, auģi ģimene vai adoptētājs, jo varbūt jāpaskaidot tā atšķirība, tā īsos vārdos tā, ka adoptējot, tas bērns kļūst, tas kļūstu juridiski atbildīgs par šo bērnu, viņš ir mans bērns, viņš ienāk manā ģimenē citā veidā, bet viņš ir mans bērns ar visām izrietošām mantošanas tiesībām un citām tiesībām. Bet atkal auģi ģimenes situācijā mēs faktiski esam, ka auģi ģimene ir kā tāds uz laiku, un nevar zināt, cik ilgu laiku, bet uz laiku bērnam, kur patvērties, kamēr noskaidrosies situācija viņa bioloģiskajā ģimenē. Tātad bērnam ir kāds problēmas bioloģiskā ģimenē, vecāki vairs nevar parūpēties, bērns tiek izņemts, lai viņam nebūtu jādzīvo bērnamā, viņš dzīvo uz laiku auģi ģimenē. Un tad auģi ģimene uz laiku rūpējās par šo bērnu līdz ir skaidrība par bioloģiskās ģimenes situāciju. Vai nu bērns var atgriezties bioloģiskā ģimenē, vai nu, ja nav, tas nav iespējams, tad tiek meklēt adoptētāji vai aizbildņi, un tad bērns nonāk tādā pastāvīgā aprūpē, kas ir adoptētāji vai aizbildņi. Tātad auģi ģimene ir uz brīdi, tas ir ļoti, es teiktu, ka tas ir tāds augstāks aicinājums, jo tev ir jāieguldās bērnā, bet tu nezini, cik tas ilgi būs. Tev jāieguldās tajā bērnā, un tev jāsaprot, ka tu esi uz laiku viņa aprūpētājs, tu uz laiku viņam dot to mīlestību, un jebkurā brīdī viņš var aiziet apkārt bioloģiskā ģimenē, var aiziet uz citu ģimeni, un, nu jā, tas ir ļoti liels aicinājums. Es ļoti apbrīnoju auģi ģimenes, kas tā patiesi to arī dara tādu aicinājumu izjūtu, un jā, tas ir, jā.
Labi, tā tad es izgāju apmācības, es tiku izvērtēta, un kādi ir tie nākamie soļi, kas notiek tālāk pēc izvērtēšanas? Jā, nu tātad, ja es esmu sapratis, ka es gribu būt adaptētājs vai auģģimene, es saku jā tam, atbalsts centra speciālists saka jā tam, tad šis raksturojums tiek aizsūtīts bāriņtiesai jūs, un tad bāriņtiesa, ņemot vērā atbalsts centra vērtējumu, ņemot vērā psihologu vērtējumu, tad viņi pasaka savu galu vārdu. Viņi ir tie, kas pieņem to galu vārdu, to lēmums, patiesībā bāriņties lēmums, un viņi izlēma, vai tad piešķirt šo statusu, ka jūs būsiet auģģimeni vai adaptētājs vai ne. Cik es saprotu, tad pēc pieredzes adopcijas rindas reģistrā ir jāgaida diezgan ilgi, un es zinu, ka ārzemju praksa ir tāda, ka nevis ģimenei tiek piemeklēts bērns, jā, bet bērnam tiek piemeklēta ģimene. Varbūt tu varētu par šo praksi pastāstīt drusku vairāk. Jā, nu, jāsāk varbūt ar tādu pozitīvu lietu ir, kad, jāsāk pozitīvu lietu, kad, jā, tad, kad mēs sākām, tad pirms 6 gadiem, tad bija tā, ka pārsvarā adoptētā gribēja adoptēt zīdaiņus, pavisam maziņus, 1-2 gadi maksimums, un uz tiem bija rinda. Un, ja, un uz 3-4 gadīgu bērniem jau nebija rīni, jau trūka adaptētāji. Tad tagad tā situācija ir uzlabojusies, adaptētāji ir gatavi adaptēt arī vecāks bērns, un tagad jau, nu, es teiktu tā, ka rīni adaptētāji sāk trūkt no tādas skolas vecuma, ja, tur 6-7 gadi, tur sāk trūkt, un līdz tam adaptētāji pietiek, un tā ir labā ziņa. Un tā ir labā ziņa, un līdz ar to tas nonāk arī pie tās situācijas, kad ja jūs gribat adoptēt mazbērniņu, tad jums jāgaida rindā, jo mums adoptētāji pietiek. Un tas ir labi. Tas nav slikti, patiesībā, ka ja jāgaida rindā, tas nozīmē, ka nu, patiesībā tas ir labi, jo adoptētāji mums pietiek. Bet, protams, tā problēma, ko tu minēji, ir tā, ka mums joprojām ir rinda. Nevis izvērtē konkrētu bērnu, kurš no šiem vairākiem adoptētājiem, kas mums stāv rindā, kurš būtu labākais, bet vienkārši rindas kārtībā bērns un pirmais, kurš izkrīt tur no rindas, tas un vienmēr tas ir labākais, protams. Un, nu jā, un līdz ar to es pilnīgi piekrītu, ka tas ir jāmaina, īpaši šādā situācijā, kas mums ir Latvijā, ka mums adoptētāji pietiek, ka mums vajag domāt par to, kas ir vislabākais tam bērnam un meklēt vislabāko risinājumu katram bērnam atsevišķi. Protams, tas prasa lielākus ieguldījumus, jo, nu, rinda ir vieglāk, jā, tur var viens cilvēks rindu variet, jā, ja mēs meklējam konkrētus vecākus, piemērots, vislabā piemērots konkrētam bērnam, tas prasa nedaudz vairāk tādu iedziļināšanos situācijā, un, nu, jā, un arī, un patiesībā arī skaidrošanu to adoptētājiem, jo adoptētāji citreiz arī nesaprot, kāpēc ir, kāpēc man jāgaida un kāpēc es redzu, ka bērnamā tur skraidā mazi bērniņi, bet man jāgaida rindā. Un, nu jā, un es domāju, tas ir ļoti, ļoti tāds skaidrojošs darbs ar adoptētājiem, ka mēs, tieši tā kā tu minēji, ka adopcija nav, ka es atnāku, ka adoptētājs atnāku un adoptētājiem piemeklē bērniņi viņa vajadzībām. Ka patiesībā šī ārpus ģimenes aprūpe ir domāt tam, lai ir bērns, kuram ir vajadzīga ģimene, un mēs piemeklējam labāko ģimeni šam bērnam. Un tam, tas ir tas, uz ko jāiet, uz ko visā pasaulē arī virzās, un domas līmenī Latvijā arī par to mēs runājam, jau arī ministrijas līmenī, tikai nav tā, tie praktiskie soļi spērti, un tāda, nu jā, tāda politiskā griba, tā gudri sakot, nav vēl tāda pietiekoši liela tajā virzienā. Jā, pozitīvi jau ir tas, ka šīs sarunas notiek, un man liekas, tas jau tomēr ir kāds solis šajā virzienā. Šobrīd mēs dosimies īsajā muzikālā pauzē, un pavisam drīz būsim atpakaļ. Smagonās tu tās,
Mēs esam atpakaļ ar raidījumu Sirdī dzimušie un atgādināšu, ka mums ciemos šodien ir viesis Kaspars Prūsis, atbalsta centra tilts vadītājs. Saki lūdzu, Kaspar, kā ģimenei, kura vēlās uzņemt bērniņu, izvēlēties savu atbalsta centru? Jā, nu Latvijā ir tātad 16 atbalsta centri. Pārsvarā jau, ja bijis es no reģioniem, tad tas pārsvarā notiek tā, ka es izvēlasiet ties tuvāko reģionam, jo pa reģioniem viņi ir tā kā, nu, pa vienam, ja Daugavpilī viens, un Valmierā viens, un Liepājā viens, Kuldīgā viens, bet Rīgā ir citādāk, un ap Rīgu ir citādāk, jo Rīgā ir 4 atbalsta centri, viens no tiem atbalsta centrs tilts, un tad, nu, protams, var skatīties arī tur Pārdaugava vai centra puse, vai kura pilsētā, jā, ja tur Sigulda vai Ogre, kas kura tuvāk ir, mums ir daudz ģimenes no Jelgavas, no Ogres, mēs atrodamies Pārdaugavā, līdz ar to Jelgava ir tā kā mūsu pusē, un mēs esam vienīgais no 4 centriem, kas ir Pārdaugavā.
Agenskalnā mēs esam. Nu, tā tas varbūt geogrāfiskais, bet tas varbūt arī tāds, nu, nu kas sirdī tuvāks, apstīties mājaslapa, apstīties, kāds speciālists tur strādā, un kādas apmācības arī izmanto, kas, man liekas, ir ļoti, ļoti svarīgi, kāda apmācība izmanto, un, nu, jā, un mēs arī atbalsta centrā, ko mēs mēģinām, ka mūsu visi speciālisti, izņemot mūsu psihologi, vispārējie speciālisti, kas darbojas, tā ir uzņemošās ģimenes, kas ir speciālistis, bet arī uzņemošās ģimenes. Es adoptētājs, esmu ir adoptētājs, Lilija arī pie mums ik pa laikam kaut ko dara, viņa arī ir pieredze, un, nu jā, tātad tas ir viens, kur mēs mēģinām arī, nu, ka tas nav tikai speciālists, bet ir, nu, ir speciālisti, kur arī ir paši bijuši un paši gājuši caur tam procesam. Protams, arī šis, ka mēs esam Kristīgās alianses bāriņiem, dibināts centrs, tātad, nu, Dievs ir svarīgs, un tas, tas īpaši grūtos brīžos, ja tas parādās, mēs lūdzam viens par otru, mēs lūdzam par savām ģimenēm, tas, nu, tas arī ir faktors, kas var ietekmēt izvēli, bet, nu jā, tas būtu dairāk faktori. Kā tu minēji, jums tātad atbalsta centrā ir nevis tikai šīs apmācības, bet ir arī speciālistu atbalsts, gan sociālā darbinieka, gan psihologa. Saki, lūdzu, kādas ir tās biežākās problēmas, ar kurām atbalsta centra speciālisti tiekās? Jā, jā, nu, naudži ģimenēm visbiežāk, kur atbalsts ir nepieciešams, tas ir saskarsmē ar bioloģiskiem vecākiem. Tad bioloģiskai bērnam, tad bērns ir izņemts no ģimenes, savu ģimeni rūpējas par viņu, kamēr vecāks sakārto savas attiecības cerams, vai tās situācijas atrisina, kas viņiem ir, un tad tur ir vajadzīga šī satikšanās, un tad bieži vien mēs kā palīdzam noorganizēt, pie mums centrā tiekās, tas vai, nu jā, vai telps nodrošinām, vai speciālis klātbūtu nodrošinām, tas ir viens. Visādas praktiskās lietas noteikti ir, ko mēs nodrošinām, diezgan daudz adoptētājiem ir arī tādus dažādas speciālistu palīdzību, psihologs, dažādas terapijas bērniem, tad mēs mēģinām palīdzēt ar jaužģimeniem, tieši tas pats, jā, tad ar bērniem terapijas palīdzību atbalsts, nu tas ir tas, kas pārsvarā ir tas atbalsts, ko mēs nodrošinām. Atbalsta grupas ir liela daļa, jā, no mūsu atbalsta, tad atbalsta grupas mums ir 4-5, nu jau atbalsta grupas, jā, gan Rīgā, gan arī Jelgavā, gan Ogrē, gan Siguldā, Rīgā divas, vienu dienā, vienu vakarā. Ja mēs mēģinām to atbalsta grupu tā kā loku pieejamību paplašināt, lai tas pieejams visām mūsu ģimenē. Mm-hmm. Bet kādas tās izplatītākās grūtības, ar kurām tiekās tieši ģimenes? Nu, jā, nu, es teiktu, varbūt tā, ja tā skatās uz visu sistēmu kopumā, tad viena no tādām lielākām problēmām, ar ko mēs tagad domājam, kā mēs varam palīdzēt un ko mēs varam sistēmā uzlabot, ir tas, ka diezgan daudz joprojām bērnu, kas tiek ievietoti ģimenē, viņi tur nepaliek, bet vecāki kaut kādu iemeslu dēļ netiek galā, un bērns tiek pārvietots uz citu ģimeni. Uz citu auģu ģimeni, vai pat citreiz ir tā, ka no, uz bērnam, jo cita auģu ģimene nav, kas to bērnu ir parūpēties, un tā statistika ir diezgan tāda, nu, slikta, es teiktu tā, pēdējos 3 gados aptuveni ir tā vidējā statistika ir tāda, ka apmēram 15% no bērniem, kas tiek ievietoti auģu ģimenē, vai arī aizbildu ģimenē, ļoti līdzīga statistika, viņi tiek gada laikā viņi vai nu aiziet uz citu auģu ģimeni, vai nonāk bērnamā. Līdz ar to tas nozīmē, ka ģimene kaut kādiem iemeslu dēļ nav tikusi galā ar šo bērnu. Un auģu ģimenē pat pēdējā gadā pat bija līdz pat 20% uzkāpus. Līdz ar to katrs piektais bērns, ko ievieto auģu ģimenē, kaut kādiem iemeslu dēļ, viņš tur nepaliek. Un viņš tiek pārvietots nevis atpakaļ uz bioloģisko ģimeni kādzē būt, bet viņš tiek pārvietots uz citu auģu ģimeni, kas ir vēl viena traumatiska pieredze šam bērnam. Kas tā jau ir grūtā situācijā, vēl un traumatiska pieredze, kad vecāks auži ģimeni kaut kādu iemeslu dēļ netiek galā, tiek pārvietots uz citiem aprūpētājiem, jauna vieta, jauna vide, vai arī pat nonāk bērnamā. Un tas ir tā situācija, kas ir noteikti jāmaina, kas ir noteikti jāuzlabo. Un mēs jau esam domājuši, mēs esam runājuši par to, kas var uzlabot šo situāciju. Viena lieta, ko mēs sadarbībā ar organizāciju Plec, ko mēs darām, tas ir nodrošinām mentora pakalpojums jaunajām auģu ģimenēm un jaunajiem adoptētājiem.
Un man liekas, tā ir fantastiska tāda iniciatīva no plec puses, un, ja, un jau tagad šī tā iniciatīva jau, nu, jau ir 2 gadi jau darbojās, un tā doma ir tāda, ka kāds pieredzējis adoptētājs vai pieredzēja audžģimeni, tiek speciāli apmācīta, un viņa tiek tā kā mentors piedāvāt palīdzēt kādai jaunai audžģimenei vai jauniem adoptētājiem, jo tieši šie pirmie mēneši, īpaši jauniem adoptētājiem vai jaunai audžģimenei, ir ļoti kritiski, jo viss ir jauns, ienāk bērns, jauna situācijas, jauna izaicinājuma, un tik ļoti tad ir vajadzīgs šis atbalsts, un īpaši no tāda cilvēku, kurš tam ir gājis cauri. Un dati rāda, kad šis bērnu pārvietošana šais ģimenēs, kur ir mentors, samazinās līdz 5%. Tad ļoti būtiski samazinās bērnu ceļošana tikai ar šādu vienu rīku, kad ģimenēm tiek piedāvāts šāds mentors, un ģimenes, protams, arī ir gatavs, ja tur jābūt, kā jūs minējat, atvērtībai, tas nav piespiedu pasākums, tas ir brīvprātīgi, un ja ģimenes ir atvērts, tad šis pārvietošana ļoti samazinās, un tas ir tas, ko mēs mēģinām tagad pārliecināt ministriju, kad šāds pakalpojums ir vajadzīgs un vajadzīgs valsts finansēts, un ka tas parādāti rāda, ka tas ļoti, ļoti uzlabo situāciju, un šī bērna pārvietošana mazinās. Raidījuma sākumā tu minēji to, ka šim lēmumam adoptēt vai kļūt par audžu ģimeni ir jābūt apusēm, tātad jāpieņem šo lēmumu gan vīrietim, gan sievietei. Vadot atbalsta grupas un apmācības, es tomēr novēroju to, kad vairāk ir sievietes. Ko tu teiktu, kāda loma tomēr ir vīrietim šajā procesā un kā varbūt varētu iedrošināt vīriešus nākt uz atbalsta grupām vai uz šīm apmācībām? Kāds ir tavs redzējums? Jā, nu man ir arī, diemžēl, tāds pats bēdīgs secinājums kā tev, un ka nav, es nemācāšu tā kā, sociologs nevarēšu izskaidrot, kāpēc tas tā ir, bet no manas redzes viedokļa ir tā, ka bērni namos, tā nav vienkārši viena tāda sociāla lieta, ko vajadzētu, nu, tā kā mums risināt, un kas ir, nu, tā kā tā, nu, jā, nu, redz, mums ir daudz sociālās problēmas Latvijā, jā, bet, nu, šī ir viena no sociālām problēmām. Es to tā neredzu, es redzu to kā tā, kā netaisnību. Ka tā ir netaisnība, ko mēs pieļaujam, esam pieļaujuši, joprojām pieļaujam, kā netaisnība pret šiem bērniem, ka viņiem bez vispār viņu vainas, viņiem ir liekta iespēja uzaugt ģimenē un liekta normāli attīstīties, jo bērns nevar normāli attīstīties, ja viņam nav veselīga saikne ar tādu gādīgu aprūpētāju. Tas nav iespējams. Tas nav iespējams, tas zinātniski pierādīts, ka bērnam tas ir vajadzīgs smadzenēm kā ēdienas, ja vajadzīgs šis attiecības ar veselīgu pieaugušo, kurš par viņu rūpējās. Un līdz ar to es to redzu kā tādu netaisnību, ko mēs pieļaujam, un līdz ar to mums vajadzētu iestāties pie netaisnību. Un mums kā vīriešiem, nu, manuprāt, tas nu, protams, tas neprasa nekādu fizisku spēku, tur, nu, tas prasa vairāk mentālu spēku rūpēties par bērniem. Jā, bet nu, Dievs mūs ir radījis ar un devis lielāku fizisko spēku tieši šī iemesla dēļ, lai mēs aizstāvētu vājākos. Un tas ir iemesls, kāpēc vīrietim lielāks fizisks spēks, lai aizstāvētu vājākos. Un man liekas, tas ir tas mūsu aicinājums, ka nu, mums kā vīriešiem pirmām kārtām jāstāst, kur ir kāda netaisnība, kā to novērst un kur ir vajadzīgs vairāk spēks, ja tā pārnesot, ka kur ir vajadzīgs vairāk tā enerģija, lai kādu netaisnību novērst. Un ja mēs redzam kādu netaisnību zielu, tad liekas, nu mēs katrs darīsim kaut ko, lai šo netaisnību taču novērst. Mēs redzam kādam, ka dar pār, mēs ejam un iejaucamies. Līdz ar to šeit arī, ja mēs redzam šo netaisnību, mēs nevaram stāvēt malā. Mums ir kaut kas ir jādara pret šo netaisnību. Mēs vienkārši, nu jāignorē. Un tas ir tas, mēs, kas ir mūsu kā vīrieši arī, nu, tas ir mūsu viss sabiedrības, bet primāri jau nu, mūsu vīriešu aicinājums. Ir netaisnība, tā ir jānovērš. Paldies, Kaspar, mums palika tikai dažas minūtes, un es gribēju noslēgumā tev palūgt kādu iedrošinājumu ģimenēm un vēl jau vairāk vīriešiem, ja viņi apdomā šo soli, bet tomēr šaubās, un vai viņiem ir kaut kāda nedrošība. Ko tu ieteiktu šīm ģimenēm, šiem vīriešiem?
Nu, man nebūs tāds atsevišķi tieši vīriešiem ieteikums, bet man ieteikums nu, visiem, ar ko jau mēs sākām šo raidījumu, ar to arī ir jānoslēdz, kad tas, kad, nu, kad tas ir, nu, kad nedrīkst palikt viens, un tas nav sprints, tas ir maratons. Un, nu, ja tu esi maratonā, tad tev ir vajadzīgs, atbalsts. Tas nav tikai, nu, tu ne, tas neesi tādu vientuļo vilku pasākums, ja tas ir, kopīgs pasākums, un tas noteikti ir numur viens, tā, nu, tas, man liekas, tā, ir foršā lieta, un tāds iedrošinājums arī, kā tu saka, kad, nu, kad ir tas atbalsts pieejams, tagad ir pieejams atbalsts, ir pieejams apmācības, ir pieejams atbalsts grupas, ir pieejami mentori, ja mēs esam atvērti, ja mēs esam atvērti atzīt savus kļūdas vai atzīt savu nezināšanu, tad mēs piedzīvosim to, ka ir, apkārt atbalsts, un tas ir, nav jāiet vienam. Nav jāiet vienam, kas ir vislabākā ziņa, kas pirms 10 gadiem, es teiktu, noteikti, ka tā nebija. Tas bija vientuļo vilku ceļojums. Nu, lūk, paldies, mīļie radio klausītāji, ka esat bijuši kopā ar mums. Paldies, Kaspar. Atgādinu, ka mums cimos bija Kaspars Prūsis, atbalsta centra tilts vadītājs. Paldies, ka tu esi veltījis mums laiku, kad esi tik bagātīgi devis mums savas zināšanas un pieredzi. Un mēs tiekamies ar jums jau pēc nedēļas, sestdien, 5:00. Un mēs novēlam jums Dieva svētību, gādību, un lai svētais garš ir kopā ar jums. Lai skaista vakars! Raidījumu cikls Sirdī dzimušie. Sarunas par bez vecāku gādības palikušo bērnu aprūpi, adopciju un uzņemošām ģimenēm.